Rīgas aizvadījis divas iepriekšējās spēles svētdien savās mājās ar 8-1. Viņi sagrāva Bratislavas Slovan, bet nākamajā mačā piedzīvoja zaudējumu ar 0-2 pret Maskavas CSKA komandu. Noraidījums Pavlovam. Tiešām pilnīgi nevietā spēka paņēmiens. Ripa nebija pretiniekam, varēja paņemt mierīgi ripu, bet... Un šeit vēl vicināšanās ar dūrēm. Lazarevs dodas pārmācīt vēl Pavlovu pēc tam, kad jau atskanējis tiesneša svilpe. Nu, šodien būs ļoti interesanta spēle. Izskatās, ka automobilis tiešām kā komanda ir noskaņojusies šai spēlē. Viens otru aizstāv. Viņiem Černovs Malikiņs Lazarevs laukumā metiens garām. Teicamies spēlēts vairāk. Varēja arī uzmest Mārtiņš pa vārtiem. Tagad vēl 30 sekundes un daudz vairāk mūsējiem Cipulis. Atspēlē atpakaļ Laviņā. Krišāns Rēdlis. Krišāns iespēlē Ņiživiem. Ņiživiem metiens vārtu tuvējā stūrī. Ripšķiet trāpīja vārtsargam pa ķīvēri. Mēs arī apturētu spēli. Rustams Begovs krīt un nopēl noraidījumu. Bet Begovam noraidījums par simulāciju. Nu, paskatīsimies. Īstenībā jau daļai bija simulācija, bet man liekas, ka bija arī noraidījums. Jā, bija arī noraidījums. Lazarevs. Rezultatīvākais piecinieks automobilistim ir laukumā, un viņi gūst vārtus pēc 34 sekundēm vairākumā. Izskatās, ka Viklons guva vārts. Tieši tā aizsarga plaukstas metiens, un Mānieki ir vadībā. Jā, redzam, Indraš tur nokrīt, un tieši viņu mums arī pietrūkst, lai pārķertu šo piespēli. Nepagūl Miks atgriezties savā pozīcijā. Tramkīņs, Begovs. Atkal labi cīnās ceturtais vietnējums. Iespēja Bičevskim vārtī! Nu, ļoti interesanti. Tieši, man liekas, ka Jegins bija tas, kas uzmeta pa saviem vārtiem. Vai kā, Ripa ir vārtos un ceturtais trīnieks. Ļoti pelnīgi, ļoti pelnīgi tiešām ceturtais. Begovs pacīnās aiz vārtī. Nolūst metiens skaidrs. Un redzam. Bičevskis! Met pa vārtiem Bičevskis un pēc tam pats. Bičevskim šajā sezonā. Vai arī, man liekas, vai cik tas nebija patiesībā Begovs. Paskatīsimies or. Bičevskim Māris Metis un Māris pirmais vārds lūmas Begovs. Ar Cabos ir pierādījis, ka mūsu komanda var būt taktiski ļoti daudzveidīga. Un tagad Haščāks! Haščāks! Ai, Ripa nenokrīt tā, kā Haščākam gribētos. Iegūst Ripa mūsēja Šekūrā. Haščāks izdara metienu ļoti sarežģītā situācijā. Teicam piespēlši, kuras izpildīja. Ņiživīs. Saša pazaudē Ripu šajā brīdī. Nu, pilnīgi noteikti nevajadzēja to darīt. Netrāpīja vienkārši labi, jau bija gatavs metienam. Un tūlīt jau automobilistu atbilde. Un iespēja raidīt Ripu vārtos, tas arī notiek. Nu, šķiet jau briesmas ir beigušās pie Telkvists sargātajiem vārtiem. Tiesnesis rādīja. Tāpēc iepriekšējā metiena vārtu gūmas nav, bet jau mirkli vēlāk rādīja to, ka automobilists otro reizi spēlē izvirzes vadībā. Jā, vairāk tad nepatīkams mazas epizodītes. Kaut kur pārlec ripu, kaut kur kāds nesavāc ripu un nenovaktējumi. Vārtu stabiņš pēc pirmā metiena un pēc tam Aleksandrs Streļcovs savāc ripu. Vāku priekšā un apspēlē Mikaelu Telkvistu. Un lūk atkal izdodas ar savu aktīvo spēli atgūst ripu mainiekiem. Un vārtu stāv. Tūlīt jau. Tik līdz zaudē ripu cīņā atkal par to metas automobilis. Mūsēja uzbrukums! Ai, Aleksandrs Ņiživis varēja labot. Un jau automobilista atbilde. Automobilists kāds KTL ir redzēts. Uzlabots jauns 2013. Gada models. Un šeit lielisks moments. Ripa ir vārtos. 1-3.
Par savu aktivitāti automobilis tiek atalgoti un Aleksejs Jefīmovs panāk mainieku komandā jau 2 vārtu pārsvaru. Jā, nu ļoti, ļoti veiksmīgi darbojās mūsu pretinieki. Neizdodās aiz vārtiem. Saglabā tripu mūsējiem un redzam. Jefīmovs ir tas, kurš gūst vārts ļoti labi un augstu sinīgi. Viņš nospēlē vārtu priekšā. Notur ripu, nopauzē un tiek pie vārta. Indrašs apspēlē aizsargu. 2-1 Indrašs un Džeriņš Pavlovs! Nevar saprast īsti, kur tu tā ripu trāpīja, ja godīgi. Robinsons tad piespēlē vēl tālāk Indrašim. Džeriņš meklē, kam atdod ripu. Ripu trāp pretnieku aizsargiem pa nūju. Tikai tagad rīcinieki sāk uzbrukumu, pārtvert piespēli. Streļcovs līdz tukšiem vārtiem izspēlē automobilists. Nu, ļoti laba kombinācija, labi, ka tā. Bet ceturtais virtnējums mēģina izspēlēt līdz metienam Begovs. Rustams Begovs joprojām ar ripu, dodas aiz vārtiem, palīgā jau viņam partneri. Begovs! Met pa vārtiem Begovs, bet ripa ir kaut kur. Neviens tā īsti nesaprot, kur izskatās, ka tomēr Kovaršs to ir tvēris. Aplaus! Mainieva pirmajām uzbūtos vārdus. Jemeļējevs ar Simakovu saspēlējis. Tagad atpakaļ Antonovam. Megaļīnskis atcita vārdsargs. Un jā, teicam iespēju Dimāginam, bet tāpēc... Teicams metiens Pavlova izpildījumā. Šodien jāsaka, šoreiz jāsaka... Čeriņš un Rjamkīns apmainās ar sitieniem. Ozoliņš. Sants Ozoliņš ļoti riskanti priekš sevis nospēlē. Un jā, pateicams vārtos ir... Indrašīs, Cipulīs. Robinson piespēle vārtus stops vai Kovārs. Jā, un negūst vārtus Indrašs. Man ļoti nepiekāpīgi pa visu laukumu. Spēlē automobilis, tagad 2-1. Trešajā periodā netiek gūti vārti un rezultāts tāds pats, kā pēc 40 spēlētām minūtēm. 3-1 automobilists uzvar.